Pie pārtikas ražošanai celtā angāra vēdī pēc sapūšiem dārzeņiem. To saimnieks te kopš rudens uzglabā gan kartupeļus, gan kāpostus. Pēdējie teju pilnībā sapūši. Es konstatēju, ka ir izslēdzies drošinātājs un atslēdzies ir gan dzesētājs, gan ventilācija. Iekšā ir mitras gaiss automātiski un smaka uzreiz. Jo pirmais jau parādījās pelējums. Pirmais jau parādījās šitāds te pelējums. Viņam tiklīdz parādījās pirmais pelējums, viņi visi pūst. Sapuva kā kāposti, tā arī ķirbji un puravi, kas jau izmesti. Audzētājs apsver ar angāra īpašnieku pašvaldību, ar ko gan pagaidām noslēgts nevis nomas, bet sadarbības līgums – tiesāties. Viņš uzskata, ka īpašnieks pašvaldība nav saulaicīgi risinājusi problēmu. Pašvaldība nepiekrīt. Ja tu esi paņēmis telpas, kā jebkuram citam, vai tās ir tavas, vai tās ir nomātas, tu taču atbildi par tiem procesiem, kas notiek iekšā. Un cik man ir zināms, tad tas, kas nedarbojās, tiksim, tajā brīdī, nevar radīt šos zaudējumus, pa kuriem runā uzņēmējs. Proti pašvaldības izpilddirektors apšauba, vai kartupeļus un kāpostus drīkst turēt vienā telpā. Preiļu novadā šis nav vienīgais objekts, kur nesokas ar nomnieku atrašanu. Nu jau vairāk nekā gadu kopš remonta pabeigšanas, teju tukšs ir Preiļu pils pirmais stāvs. Nu tapusi jauna Eiropas Savienības līdzfinansējuma programma, kurā pašvaldības var pieteikties līdzīgas infrastruktūras attīstīšanai. Preiļu novads nebūvēs tukšus angārus, ja nebūs konkrēti teiksim, uzņēmumu, teiksim, nebūs šīs konkrētas intereses. Kaimiņos Līvānu novadā vērtē, ka jaunajā programmā noteikumi ir skaidrāki un top jauni projekti. Jūs pretendēsiet jau zinot, kāds uzņēmums būs vai tomēr nē? Nē, nu redziet, ja es kaut ko būvēju, man kaut kas jāzina, ja? Ko tad grib Pēteris Jānis vai vispār tāda ir pieprasīta prece? Kopumā gan Līvā noslēž, ka finansējumu vairāk apgūs lielās pašvaldības. Mazajām lieliem ieguldījumiem vismaz šogad naudas trūks. Kā virsās Eiropas prokuratūras darbs saistībā ar aizdomām par krāpniecību Līvānos, vaivadam nesodzināms. Dinieja Ļanava, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.